Latvijas televīzijas uzrunāto iedzīvotāju domas dalās. Ir daļa, kur bez vilcināšanās saka, ka ies balsot. Savukārt citu uzskata, ka viņa balss neko neizmainīs. Jebkuras vēlēšanas ir svarīgas visiem pilsoņiem, jo mums ir jāizmanto mūsu iespēja novēlēt par kaut ko, kam mēs ticam. Nu, ja vēlēšanas kaut ko mainīt, tad viņas būtu aizliegts ar likumu. Jo skaitī, nu es zinu, ka nav pareizi neiet vēlēt, skaitās, ka tev tā kā viena alga vai kas, bet nav nozīmes lielāko tiesa. Mēs ejam uz leju, ne uz augšu. Kādreiz mums visiem bija ielūgumi, jeb uz kuru vēlēšanu, tagad nav. Bet bez ielūguma tu neiesat balsot? Neiešu. Tas ir tāds pienākums, kurš ir jāizpilda, jo nu, ir ļoti maz apmeklētas viņas. Ja? Un tāpēc es domāju, ka nu, varbūt, ja es apmeklēšu, tad vismaz viens cilvēks būs plat. Arī par informācijas pieejamību iedzīvotāju domas dalījās. Es domāju, ka jā, ir bijusi gan informācija, gan televīzijā un radio ir bijušas diskusijas, tā kā, nu, cilvēkiem ir bijusi, ja viņiem ir bijusi interese, viņiem ir bijusi iespēja izvēlēties. Diezgan maz, jo nu, televīzijā var būt tās, bet mediju, nu, presē ļoti maz. Informācijas, kā jau šajā laikmetā, manuprāt, ir pat pārāk daudz, jo atrast tu var visu, ko vēlies un par visu. Bet jautājums ir par šīs informācijas pieejamību, jo tomēr mums ir jāreiknās ar vien vairāk novecojošajiem iedzīvotājiem valstī un tamlīdzīgi. Kā prioritātes, kuras iedzīvotāji vēlētos, lai ievēlētie deputāti īsti no Eiropas parlamentā ir dažādas, bet galvenokārt tās ir vērsts uz Latvijas valsts interesēm. Nu, mans sapnis būtu tāds, lai drusiņi samazinātu uz zaļo stulbo politiku, jo tā ir pārāk pārspīlēta. To es kā laucinieks var pateikt. Tā ir pārspīlēta, tā zaļā politika. Es esmu pilnīgi pret. Lai būtu miers, lai beidz Ukraina karot, un lai domā arī par Latvijas pilsoņiem. Lai nebrauc projām, lai paliek, lai gādā darba vietas, lai cilvēkiem ir kur strādāt. Lai viņi vienkārši pacenstos pēc iespējas vai ne ātrāk pievilkt, kā saka, mūsu dzīves līmeni Eiropas, lielās vecās Eiropas dzīves līmeni. Kopumā 8. jūnijā Latvijā strādās 945 vēlēšanu iecirkņi, kur savu balsu varēs atdot no 8. rītā līdz 8. vakarā. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.